Re, viss ēters ir te! Šogad platību maksājumu elektroniski jāiesniedz arī tām saimniecībām, kurās aram zemes platība ir mazāka par 10 hektāriem. Šo saimniecību īpašnieki līdz šim pieteikumus ar kartēm iesniedz drukātā formā. Attālākajos pagastos grūtības rada vājās datorprasmes un nevienmērīgais interneta pārklājums. Rūjienas novada lodes pagasta iedzīvotāji neskaidrības risina cits citam palīdzot, turpina Vidzemes televīzija. Mazajā Lodes pagastā ne visiem viegli saprast jauno sistēmu, tāpēc Ina Viļumsone, kura savulaik bijusi grāmatvede, uzņēmusies izpalīdzēt četriem pagasta iedzīvotājiem. Viņi ir citautieši, četras klases beigušas, latviešu valodu kā nu katrs pārmaina. Nu, cits nav, bet nu, vārds sakot, es palīdzu visiem. Jā. Man nekā, nav, jo Lodē neviens tāds brīvs cilvēks nav, kam tāda izglītība ir. Nu, es beidzu strādāt. Mums viņiem palīdz, no labs sirds. Lai arī Inai Viļumsonai savas saimniecības nav, viņa pie lauku attīstības speciālistes Ivetas Buņķes cenšas saprast, kā turmāk izskatīsies elektroniskās kartes, kā cilvēkiem norādīt konkrēto lauku apstrādes veidu un kā pieteikties lauku atbalsta dienesta platību maksājumiem. Ar 4. aprīli var elektroniski zīmēt un visu pie viena. Visu pie viena. Paroli līdz un tad mēs tur zīmēsim tā patās. Man jau būs jānāk viņiem līdz, viņi jau... Labi, labi. Es jau šito arī vairs neprotu, jo man jau vairs nav jāstrādā. Elektroniskā sistēma ļauj platības atzīmēt un labot precīzāk. Un lai arī tā vairs neprasa kartas izdrukāt, vairums cilvēku tomēr tās vēlas drukātā formā vismaz darbam savā saimniecībā. Tagad jau viss ir elektroniski, vairāk vai mazāk. Vienā ziņā tas palīdz, otrā ziņā, nu, tas cilvēkiem tā kā mazliet baida, tie, kas nedarbojas ar datoru. Lauku attīstības speciālists šo sistēmu salīdzina ar jebkuru citu tiešaistes vidi, kas no lietotāja prasa e-pasta adreses un paroles ievadīšanu. Gados vecākiem cilvēkiem bieži elektronisko sistēmu izmantošanā palīdzēt gatavi bērni un mazbērni. Situāciju sarežģīja vien tas, ka pierobežas pagastā ir vietas, kur nav interneta pārklājuma. Vairāk varbūt problēma interneta jauda. Jo karti atvērt, tur diezgan vajag jaudu, šodien pieņemsim šeit ir diezgan vāja. No 4. aprīļa līdz 15. maijam elektroniskajā sistēmā varēs sākt atzīmēt kartēs laukus. Līdz tam pieteikties sistēmai var arī tie, kuri iepriekš nav izmantojuši iespēju saņemt platību maksājumus. Šiem cilvēkiem vēl ir iespēja doties uz lauku atbalsta dienestu un reģistrēties. Laura Akmentiņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.